process notiek visu laiku, jo projām tiek skaitītas balsis, bet nu, tās informācijas, ko mēs smeļamies šobrīd arī raugoties šeit medijas ASV, izskatās, ka šobrīd Donalds Trumps, republikānis un bijušais ASV prezidents apsteidz demokrāti Kamalu Harrisu, bet, kā jau teica, process turpinās un īpaša uzmanība joprojām ir pievērsta septiņiem šiem svārstīgajiem štatiem, kuros līdz šim republikāņu un demokrātu atbalsts bija ļoti, ļoti līdzīgs. Tur visi, protams, vēlēšana iecirkņi ir slēgti, bet nu, balsis turpina skaitīt. No tiem šobrīd trīs ir izskatās tādi tiešām ļoti uzmanības centrā Mičigāna, Viskonsīna un Pensilvānija. Pensilvānija ir lielākais svārstīgais štats, kas būtībā, var teikt, nu, gandrīz jau diezgan precīzi parādīs, kuram no šiem diviem kandidātiem šīs izredzes ir vislielākās. Ir arī mainīgs noskaņojums abās frontēs. Kamalas Harrises atbalstītāji, viņi pati šeit ir Vašingtonā un gaida rezultātu. Nu, tur pienāk ziņas, ka ir tāds lielāks klusums. Savukārt Trumpa kampaņas atbalstītāju vietā, kas ir Florida, Palm Beach, tur valda lielāks prieks un lielāks cerības. Bet arī kampaņas, arī Harrises cilvēki saka, ka vēl nekas nav beidzies, vēl balss skaitīšana turpinās, ir jāseko līdzi. Un visticamāk, ka šajā naktī vēl, protams, rezultātu nepaziņos, bet tam būs vajadzīgs laiks. Bet nu visi ļoti, ļoti, ļoti gaida šo izšķirīgo brīdi, kolēģi. Jā, nu tik tiešām vēl nekas nav noslēdzies, vēl ir kāds brīdis jāpaciešas, līdz uzzināsim īstos gala rezultātus, bet par to, kas zināms, kā noritējusi pati balsošana, vai ir bijušas kādas provokācijas, nemieri, bija ziņas par iespējumu Krievijas iejaukšanos balsošanas procesā. Jā, tiešām tādas ziņas bija, to sacīja šeit pat ASV drošības dienesti, un tā iemesla dēļ arī, ļoti pastiprināta uzmanība bija tieši vairākos štatos, kas ir vairāk dienvidu pusē, un tur arī bija nodrošināta pat bruņota apsardze, un bija ziņas, ka varētu būt ļoti daudz arī viltus ziņas sociālajos medijos par krāpšanas gadījumiem. Būtībā, lai nu, teiksim, diskreditētu ASV vēlēšanas un parādītu, ka tas ir tāds nedrošs process un arī savā ziņā iebiedētu balsotājus, Pagaidām mums nav ziņa, ka būtu bijuši kādas lielas nekārtības vai kādi lieli pārkāpumi. Tas, kas, protams, ir saglabājās augsta drošības tādā uzraudzība šeit visur ASV, jo nav zināms, kā reaģēs tā puse, kas zaudēs vai tā puse, kas uzvarēs. Katrā ziņā cilvēki šeit ir ļoti, ļoti sašķēlušies. Par to jā, mēs arī iepriekšējo ziņu raidījumos esam stāstījuši un atmosfēra ir diezgan nokaitā. Tāpēc šādā ziņā, protams, drošība šobrīd ļoti, ļoti stingri šeit tiek uzraudzīt kolēģi. Ja. Pašā Vašingtonā tu atrodies, mēs dienas gaismā, kad tu stāstīji panorāmas kolēģiem, redzējām žogus. Visapkārt, kāda tur ir situācija, varbūt arī kaut ko no tā, kas ir dzirdams, redzams, jūtams? Jā, šeit Vašingtonā, jāteic mierīgi, ir, protams, tas, ko mēs arī stāstījām, ir vairākiem namiem, kas ir tuvāk Baltijām namam tiešām aiznagloti logi, lai pasargātu no iespējams izsišanas, un arī Baltais nams viss ir vienos žogos, bet tas ir saistīts ar to, ka janvārī būs prezidenta inaugurācijas pasākums, tā vismaz saka oficiāli, un līdz ar to tur notiek gatavošanās, tā celtniecības darbi tiek veidot skatuve, un acīm redzot, lai pasargātu šo teritoriju, tā arī ir nožogota, bet cilvēki šeit gaida rezultātu arī vairākos bāros un kafēnīcās ir visu nakti, tās ir vaļā un cilvēki pie lieliem televizoriem skatās tātad ziņu pārraides vai nu mājās vai arī tā publiski, bet kopumā šeit situācija šobrīd ir mierīga.